Vai eiro apdraudēs valsts identitāti? Eiro ieviešana Latvijā nenozīmē latviskās identitātes zudumu. Vai vāciešu eiro dēļ ir mazāk vāciski un igauņi mazāk igauniski? Arī Latvija, aizstājot latus ar eiro, savu identitāti nezaudēs. Latu šobrīd lieto aptuveni 2 miljoni cilvēku. Tikmēr Eiropa ar savu naudu sauc vairāk nekā 300 miljoni eiropiešu. Jau 2004. Gadā tautas ideju konkursa rezultātā tika izvēlēts, ka uz Latvijas 1 un 2 eiro monētu nacionālās puses būs attēlots tautumeitas portrets, uz centu monētām Latvijas ģerboņa attēls. Līdz šim tautumeita latos bija redzama uz pirmskara Latvijas 5 latu sudraba monētas piemiņas monētās, banknošu ūdens zīmēs un uz 500 latu banknotes. Turpmāk Latvijas naudu savos maciņos nēsās gan miljoniem eiropiešu, gan arī citi pasaules iedzīvotāji.